Eiropas Savienības mūžizglītības programmas Komēnijas apakšprogrammas skola daudzpusējās partnerības projekta Youth Without Borders, jau latviskojot jaunatne bez robežām, ietvaros Madonas valsts ģimnāzijā no 2. Līdz 6. Martam viesojās skolēnu delegācijas no Ungārijas un Zviedrijas, kuri kopā ar ģimnāzijas 12. B klasi veica dažādus uzdevumus. Šīs nedēļas ietvaros mēs skolēniem no Zviedrijas un Ungārijas bija iespēja iepazīties ar kultūru un dzīvi Latvijā, savām acīm to visu ieraudzīt, un mēs strādājam pie projekta par literatūru. Literatūras šedevri visās 11 valstīs. Bērni strādāja jauktās grupās, lai labāk iedraudzētos, lai mācītos strādāt komandā un ar skolēniem no dažādām valstīm. Projektā piedalās 11 Eiropas valstis. Latvija, Portugāla, Spānija, Itālija, Rumānija, Turcija, Ungārija, Zviedrija, Polija, Dānija un Nīderlande. Šī bija pēdējā mazo grupu tikšanās pirms lielās noslēguma sanāksmes aprīlī, Milānā, uz kuru dosies arī madonieši. Tur būs debates angļu valodā, mums ir divas tēmas debatēm, debašu turnīrs, un tad jāsagatavo arī priekšnesumi. Un gala rezultāts, visi pētījumi, viss tas tiek ielādēts projekta mājas lapā, viņš būs pieejams. Iegūtā pieredze ir vērtīga kā skolotājiem, tā skolēniem, jo iepazītas jaunas kultūras un to atšķirības, iegūti jauni draugi un paziņas. Jaunieši iemācījās izprast otras valsts kultūru un viens otru, tāpat dzīvošana pie svešiniekiem nav kuram katram pa spēkam. Jaunieši iemācījās viens otru saprast, kā arī uzlaboja savas valodas zināšanas, jo nācās runāt angļu valodā gandrīz veselu nedēļu. Mēs esam daudz ašāki nekā viņi. Viņiem patīk visu darīt lēni, pamatīgi, neuztraukties. Mēs esam vairāk aši, jau labāk izdarīsim ātrāk, bet viņiem tas ir lēnāk. Un tad viņi mazliet bija pārsteigti par to. Un mēs parādījām, kāda ir dzīve Madonā. Parādījām, kā mēs mācāmies, kāda mūsu skola, ikdiena. Bija ļoti interesanti. Apskatījām Rīgu, viesojāmies uzņēmumā Baltic Block, kā arī Cesvainas pilī. Gribētu šeit atgriezties. Kā jaunieši tā skolotāji atzīst, kā arī pēc projekta beigām labprāt apciemotu jauniegūtos draugus un kolēģus. Projekts tika uzsākts 2013. gada 31. jūlijā un noslēgsies šī gada 1. augustā.